Sveicināti! Latvija paliek aizvien tukšāka. Ja vēl pirms 30 gadiem tajā bija 2,6 miljoni iedzīvotāji, tad šodien to ir palicis nedaudz zem 1,9 miljoniem. Tātad kopumā Latvijas iedzīvotāju skaits sarucis aptuveni par 700 000. Šajā laikā Latvijā nav plosījies nekāds karš, ne arī nāvējošas epidēmijas. Cilvēku skaits samazinājies dēļ zemās dzimstības un liela apjoma emigrācijas. Dzimstības problēmas jau apskatīju citā raidījumā. Šoreiz pievērsīsimies aizbraucēju jautājumam. Kā vēsturiski ir notikušas iedzīvotāju skaita izmaiņas Latvijā? Kādēļ tik daudzi mūsdienās izvēlās pamest valsti? Kam būtu jānotiek, lai šis process beigtos? Atbildi uz šiem un citiem ar tiem saistītiem jautājumiem meklēsim šajā kanāla Laika doma raidījumā. Šajā raidījumā tiks daudz pieminēti statistikas skaitļi par izbraucēju daudzumu, un jau vēlos atzīmēt, ka apzinos, ka tie nevienmēr ir precīzi. Īpaši grūti cilvēku migrāciju aprēķināt palika pēc iestāšanās Eiropas Savienībā, jo tad izbraukšana no valsts palika aizvien vienkāršāka. Nebija nekur speciāli jākārto papīri vai kā citādi jāpiesakās par izbraukšanu. Tas apgrūtina šādas statistikas precīzu veidošanu. Tomēr pēdējos gados oficiālos Latvijas valsts iestāžu datus sāka salīdzināt arī ar informāciju par latviešu iebraucējiem no to jaunajām mītnes zemēm, kas palīdzēja aizpildīt robus Latvijas statistikā. Tā kā par agrākajiem gadiem pēc iestāšanās Eiropas Savienībā statistika bija visai kļūdaina, bet pēc tam tā sāka palikt aizvien precīzāka. Lai gan šajā raidījumā galvenokārt gribu pievērst uzmanību problēmai ar cilvēku aizbraukšanu kopš Latvijas neatkarības atjaunošanas laika, tomēr, lai neizvilktu visu no kopējā konteksta, iesākšu ar ieskatu latviešu emigrācijā no senākajiem laikiem, kā arī pieminēšu vēsturisko situāciju citās Eiropas valstīs. Latvijā bija vairākas reizes, kad karu vai mēra epidēmiju dēļ vietām vai visā tās teritorijā krasi samazinājās iedzīvotāju skaits. Bet, ja runa ir tieši par cilvēku emigrāciju, tad pirmā reize, kad par to var nopietni runāt, bija Krievijas impērijas laikā, 19. gadsimtā. Kad samērā daudzi latvieši pēc dzimbūšanas atcelšanas pārvācās uz attālākiem Krievijas impērijas nostūriem, jo tur tie daudz vieglāk varēja iegūt zemi. Sākot no 1850. gada līdz 20. gadsimta sākumam, uz citām Krievijas impērijas guberņām no tagadējās Latvijas teritorijas pārcēlās vairāk kā 150 000 latviešu, un dažos avotos minēti pat līdz 300 000, kas tādā gadījumā būtu aptuveni 15,5% no visiem tā laika Latvijas iedzīvotājiem. Notika arī latviešu emigrācija uz ASV, bet ievērojami mazākos apjomos nekā uz Krieviju. 1920. gadā ASV dzīvoja aptuveni 40 000 latvieši. Daudzi pārcēlās finansiālu iemeslu dēļ, bet bija arī diezgan daudzi, kuri bēga no vajāšanas savas politiskās pārliecības dēļ, īpaši pēc 1905. gada revolūcijas un Krievijas pilsoņu kara. Daļa emigrēja arī uz Vāciju, Lielbritāniju un Šveici, bet to skaits bija drīzāk mērāms simtos. Vislielākais emigrācijas vilnis notika Pirmā pasaules kara laikā, kad daudzi Latvijas teritorijas iedzīvotāji emigrēja bailēs no vācu armijas. Kopumā pēc Pirmā pasaules kara, skaitot kopā šos bēgļus, kā arī latviešu strēlniekus un iepriekšējos pirmskara emigrantus, Krievijā atradās aptuveni 700 000 latviešu. Brīvības cīņu laikā un pēc Latvijas valsts izveides daudzi no tiem sāka atgriezties. Tomēr vēl 1926. gadā PSRS bija 126 000 latviešu. No tiem 116 000 bija pierakstīti kā latvieši un 9676 kā latgalieši. Tos piefiksēja tautas skaitīšanā.
Iespējams, ka šīs skaitīšanas laikā daļa no agrākajiem emigrantiem sevi vairs nepieskaitīja pie latviešiem vai latgaliešiem. Pirmās Latvijas brīvvalsts laikā diezgan daudz latviešu, kuri bija devušies uz Krieviju, atgriezās. Vēl 20. gadsimta 30. gados Krievijā, jeb nu jau PSRS, bija aptuveni 300 latviešu apmetnes, jeb kolonijas. Starp citu, būtu ļoti interesanti papētīt šo tematu atsevišķi, jo īstenībā mūsdienu Latvijā mēs visai maz runājam par šo agrāko latviešu emigrāciju tieši uz Krieviju. Emigrācija, lai gan daudz mazākos apjomos, notika arī Pirmās Latvijas republikas laikā. Vismaz pāris tūkstoši latviešu emigrēja uz Brazīliju, no kuriem lielākā daļa esot bijuši baptisti ar nodomu tur veidot savu kopienu. Vislielākais emigrācijas vilnis šajā laikā, aptuveni 63 000 cilvēku, bija izbraukušie uz Vāciju. Šajā vilnī gan galvenokārt bija Latvijas vācieši, taču to vidū bija arī 5000 līdz 7500 latviešu, no kuriem lielākā daļa visdrīzāk bēga nojaušot tuvojošos kara draudus, vai arī dēļ ciešākām saitēm ar vāciešiem. Savu emigrāciju no Latvijas sāka arī žīdi, kuri uzsāka pārcelšanos uz topošo Izraēlas valsti. Aptuveni 170 līdz 200 000 cilvēku emigrēja arī Latvijas okupācijas un Otrā pasaules kara rezultātā. Kara apstākļu un okupācijas varas potenciālo represiju dēļ tie izbrauca uz rietumvalstīm. Daļa no tiem, vai vismaz to pēcnācēji, atgriezās pēc Latvijas neatkarības atjaunošanas. Pēc kara, jau pilnīgi nostiprinoties PSRS varai, emigrācija no Latvijas bija pavisam minimāla. Galvenokārt tādēļ, ka bija maz iespēju legāli emigrēt, un arī nelegāli to izdarīt bija ļoti grūti un bīstami. Bija gan mums visiem zināmā piespiedu emigrācija, kad divu izsūtīšanu laikā deportēja aptuveni 57 000 cilvēku. Tomēr vēlāk aptuveni 80% no šiem cilvēkiem izdevās atgriezties. Šajā periodā bija vairāk raksturīga imigrācija Latvijas teritorijā no citām PSRS republikām. Ja skatāmies vēsturisko pieredzi no citām valstīm, tad vērojams, ka emigrācijas situācija Latvijā nebija unikāla. Kā viens no piemēriem atrodams pie mūsu tuvākajiem kaimiņiem lietuviešiem. Tieši 19. gadsimtā Krievijas impērijas sastāvā no Lietuvas bija novērojama izteikti liela emigrācija, galvenokārt uz ASV. Lietuvu pameta vismaz 600 000 lietuviešu, gan darba meklējumos, gan izvairoties no tajā laikā Lietuvā īstenotās pārkrievošanas politikas. Tomēr visizteiktākais piemērs par emigrāciju tās apjoma ziņā visdrīzāk atrodams Īrijā. Tur laika posmā no 1841. līdz 1931. gadam iedzīvotāju skaits saruka aptuveni uz pusi, jeb no 8 miljoniem līdz 4 miljoniem. Līdz pat šim laikam Īrijas iedzīvotāju skaits nav atgriezies pie 1841. gada līmeņa. Šis iedzīvotāju skaita sarukums gan nenotika tikai dēļ emigrācijas. Aptuveni miljons īru nomira no lielā bada, kurš sākās ap 1845. gadu. Tomēr vislielākais skaita sarukuma iemesls tomēr bija emigrācija. Īri varētu būt viena no retajām tautām, kuru pārstāvji ir lielākā skaitā sastopami ārpus nacionālās valsts robežām nekā tajā. Kopējais ārzemēs dzīvojošo īru skaits ir pie 10 miljoniem. Tāpat arī, piemēram, mūsdienās tik bagātajās Skandināvijas valstīs bija periods ar lielu emigrāciju, īpaši laika posmā no 19. gadsimta otrās puses līdz 20. gadsimta sākumam, kad Norvēģiju pameta aptuveni 800 000 iedzīvotāji, kas bija 30% no kopējā valsts iedzīvotāju skaita, un Zviedriju pameta aptuveni 1,3 miljonu iedzīvotāju, kas veidoja aptuveni 25% no tā laika kopējā valsts iedzīvotāju skaita. Pārsvarā emigrācija notika uz ASV.
Vairāki miljoni pameta arī tādas valstis kā Vāciju un Itāliju, bet uz to kopējā lielā iedzīvotāju skaita fona tie veidoja aptuveni 10 līdz 15% no valsts iedzīvotāju skaita. Laikā pēc Otrā pasaules kara lielu emigrāciju turpināja piedzīvot Īrija, Vācija un Itālija, taču pēc 60. gadiem situācija sāka uzlaboties, un šī emigrācijas trauma apsīka. Tā daļēji saglabājās tikai no Dienvidu Eiropas valstīm kā Portugāle, Grieķija un Spānija. Sākot no 1990. gadiem iesākās emigrācijas vilnis no Austrum Eiropas valstīm, tajā skaitā arī Latvijas, kurš vairumā gadījumu tā arī nav apstājies līdz pat mūsdienām. Ja neskaita mums jau zināmo Latviju un Lietuvu, šajā laikā lieli emigrācijas viļņi sākās arī no tādām valstīm kā Rumānija, Bulgārija, Polija, Igaunija, Albānija, Moldāva, Portugāle, Bosnija un Serbija. Nav arī gluži tā, ka emigrācija notika tikai no Austrum Eiropas. Lai gan mazākos apjomos tas notiek arī Rietum Eiropā. Piemēram, 2022. gadā no Vācijas emigrēja vismaz 500 000 cilvēku, pārsvarā uz Šveici un Austriju, kur dzīvo vāciešiem radniecīgi cilvēki. 500 000 2022. gadā emigrēja arī no Spānijas. Latvijā šajā pašā gadā emigrēja 16 000 cilvēku, kas salīdzinot ar Latvijas kopējo iedzīvotāju skaitu ir 0,89%. Spānijā tie bija 1,11%, tā kā kopumā pat vairāk nekā Latvijā. Vācijā, sakarā ar to, ka tā ir daudz lielāks iedzīvotājs skaits, šis pats 500 000 veidoja vien 0,64%, tā kā kopumā mazāks īpatsvars nekā no Latvijas. Salīdzinot ar Latviju 2022. gadā, lielāks emigrējošo cilvēku īpatsvars nekā Latvijā bija Slovenijā, Rumānijā, Dānijā, Spānijā, Īrijā, Horvātijā, Lihtenšteinā, Šveicē, Kiprā, Maltā un Luksemburgā. Jāsaka gan, ka lielie emigrācijas skaitļi vēl nenozīmē, ka visās šajās valstīs samazinājās iedzīvotāju skaits, jo bieži tajās ieradās vēl lielāks cilvēku skaits nekā tas, kas to pameta. Līdzīgi arī kā Latvijā 2022. gadā, kad tā pieredzēja imigrācijas vilni no Ukrainas. Tad nu pāriesim pie emigrācijas apskata kopš Latvijas neatkarības atgūšanas. Pirmais emigrācijas vilnis no Latvijas pēc neatkarības atjaunošanas sākās jau drīz pēc 91. gada. Tas gan bija savādāks nekā nākošai viļņi, jo šajā emigrācijas vilnī galvenokārt aizbrauca bijušās PSRS militārpersonas ar savām ģimenēm, un arī citi pārējo PSR pārstāvji, kuri bija ieradušies Latvijā PSRS laikā, un pēc Latvijas Republikas neatkarības atjaunošanas nevēlējās uzturēties jaunajā nacionālajā valstī. Tā laika posmā no 90. gadu sākuma līdz 2000. gadam Latviju pameta aptuveni 300 000 cilvēku, galvenokārt uz savām dzimtenēm Krievijā, Baltkrievijā un Ukrainā. Drīz pēc 2000. gada, iegūstot iespēju strādāt Eiropas valstīs, sākās arī pirmais nopietnais latviešu emigrācijas vilnis mūsdienu Latvijas Republikas laikā. Tomēr visstraujākais emigrācijas kāpums sākās ap 2008. gadu, mums jau zināmās ekonomikas krīzes dēļ. Tā rezultātā iedzīvotāju skaits Latvijā no 2000. līdz 2011. gadam vēlreiz samazinājās aptuveni par 300 000. Šoreiz lielos daudzumos aizbrauca ne tikai citautieši, bet arī latvieši. Emigrācija no Latvijas joprojām turpinās arī pēdējo 10 gadu laikā. Pēdējos gados no Latvijas joprojām izbrauc vismaz 12 līdz 16 000 cilvēku gadā. Šajā laikā gan ir palielinājies arī to cilvēku skaits, kas iebrauc Latvijā. Ja agrāk tie bija aptuveni 4 vai 5 000 cilvēki gadā, tad pēdējā desmitgadē tie ir sākot no 8 līdz pat 12 000 cilvēku gadā. Īpaši daudz Latvijā ir iebraukuši pēdējos 2 gados,
ka tie ir bijuši pat tuvu 39 000 2022. Gadā un tuvu 19 000 23. gadā, kas gan vairāk saistāms ar ukraiņu bēgļu ierašanos Latvijā. Taču arī pirms tam, piemēram, 2021. gadā, no Latvijas izbrauca 12,9 tūkstoši cilvēki, bet iebrauca aptuveni 12,7 tūkstoši, kas ir ļoti tuvu tam, lai iebraucēju skaits sasniegtu izbraucēju skaitu, kas pārtrauktu negatīvo emigrācijas bilanci. Jāsaka gan, ka atgriežās ne tikai bijušie Latvijas emigranti, bet arī ar Latvijas valsti iepriekš nesaistīti cilvēki. Piemēram, tajā pašā jau pieminētajā 21. gadā no 12,7 tūkstošiem imigrantu aptuveni 6,2 tūkstoši bija bijušie emigranti, kuri atgriezās. Tātad aptuveni puse no cilvēkiem, kuri iebrauca Latvijā. Pārējie bija dažādi ārzemnieki. Tagad, lai meklētu atbildi šai emigrācijas problēmai, paskatīsimies, kādi ir galvenie iemesli, kas mudina cilvēkus pamest Latviju. Tādi ir vairāki, un pirms pabeidzu šo raidījumu, es pats uztaisīju aptauju savā kanālā, iztaujājot cilvēkus par viņiem personīgi zināmajiem izbraukšanas iemesliem. Savus turpmākos secinājumus par galvenajiem Latvijas pamešanas iemesliem es tātad balstīšu gan uz šo savu aptauju, gan arī uz citām latviešu diasporas aptaujām, uz kurām norādi atstāšu pie šī video apraksta. Šeit būtu galveno izbraucēju grupu raksturojumi. Pirmais tie, kas dodas studēt, jo nevar atrast izvēlēto studiju programmu uz vietas vai arī neusticās vietējo studiju programmu kvalitātei. Šāda veida emigrācija var būt arī pozitīva, jo tā veido jaunu augsta līmeņa profesionāli. Tomēr tā ir pozitīva tikai tādā gadījumā, ja students vēlāk atgriežas Latvijā, kas diemžēl nevienmēr tā notiek. Nav arī tā, ka Latviju pamet tikai neizglītoti cilvēki bez sava amata. Otrā grupa ir cilvēki, kuri ieguvuši augsti kvalificētu amatu vai arī lielu darba pieredzi tepat uz vietas Latvijā, taču vēlāk jūt, ka Latvijā viņi nevar iegūt savai specialitātei piemērotu darbu. Dažos gadījumos valsti pamet arī zinātnieki, kuri Latvijā nevar dabūt pietiekami lielu finansējumu vai nepieciešamu aprīkojumu savu pētījumu veikšanai. Trešā grupa ir cilvēki, kuri aizbrauca ģimenes apstākļu vadīti. Piemēram, ja vēlas apvienoties ar ārzemēs jau dzīvojošajiem radiniekiem vai mīļoto cilvēku. Nākamajā grupā ir tādi gadījumi, kad cilvēkam nemaz neatliek nekas cits kā pamest valsti savas veselības stāvokļa dēļ, jo Latvijā vai nu nevar piedāvāt nepieciešamo ārstniecības kursu, vai arī tas izmaksā pārāk dārgi, un kaut kur ārzemēs iespējams to iegūt lētāk, caur jaunās mītnes zemes valsts atbalstu. Savā ziņā šajā grupā varētu ieskaitīt arī cilvēkus ar lieliem parādiem, kurus tie nevar atdot tepat uz vietas strādājot Latvijā, un tādēļ tiem nākas emigrēt. Vēl atsevišķos gadījumos aizbrauc tādi, kuri nav mierā ar politisko stāvokli valstī, ja precīzāk ar valdības īstenotajām darbībām, vai dažos gadījumos ar sabiedrības attieksmi kopumā. Tas bieži tiek izraisīts no informācijas burbuļa, kurā dzīvo konkrētais cilvēks. Beidzamajā laikā vērojami arī gadījumi, kad cilvēki aizbrauc bailēs par iespējamo karu, kas aktualizējās pēc 2022. gada notikumiem, bet mazākā mērā arī agrāk. Tomēr, kā liecina pētījumi un arī aptauju, kuru veicu šajā kanālā neilgi pirms šī raidījuma izdošanas, visizplatītākais iemesls, jeb vismaz 60% gadījumu, cilvēki aizbrauc tieši dēļ zemā atalgojuma Latvijā. Ja kādreiz īpaši pēc 2008. gada krīzes izplatīts iemesls bija tas, ka darbu vienkārši nevarēja atrast, tad šobrīd tas tā īsti vairs nav. Tā vietā ir problēma, ka piedāvātā alga neliekas pietiekami liela, īpaši, ja salīdzina ar algām, ko var saņemt rietumvalstīs. Parēķinot dzīves izmaksas Latvijā un salīdzinot tās ar minimālo algu, šo situāciju var saprast.
Ja cilvēkam ziemā pie augstas īres maksas vēl papildus jāmaksā par apkuri, tad daudz no tās minimālās vai tuvu minimālās algas vairs nepaliek. Kā norāda 2016. gadā veiktās emigrantu aptaujas rezultāti, uz kuriem norādi atstāšu pie video apraksta, visvairāk aizbraukušo latviešu, jeb 64%, atgriešanos Latvijā pamudinātu nodibinātības iespēja ar atbilstošu atalgojumu. Līdzīgu rādītāju aptuveni 60% norādīja arī mana kanāla aptaujas rezultāti. Tas ļauj domāt, ka negatīvie migrācijas rādītāji Latvijā varētu beigties vien tad, kad vairs nebūs vērā ņemamas atšķirības starp algām Latvijā un algām Rietumē Eiropas valstīs, uz kurām latvieši visbiežāk emigrē. Tātad uz apvienoto Karalisti, Īriju, Vāciju un daļēji Skandināvijas valstīm. Visvairāk tas attiecas tieši uz minimālo algu un algām, kas ir tuvu tās līmenim, jo tieši cilvēki, kuri saņem šāda līmeņa algu, ir visvairāk pakļauti nabadzības riskam paliekot uz vietas Latvijā. Tādēļ ir visvairāk motivēti izbraukt. Protams, kā jau es iepriekš minēju, Latviju pamet arī citu iemeslu motivēti. Piemēram, dēļ tā, ka uz vietas vienkārši nav iespējams realizēt visus savus plānus. Taču izskatās, ka šī problēma ir kas tāds, kas būtu jārisina visas Eiropas Savienības līmenī, ne tikai Latvijā un citās Austrum Eiropas valstīs, jo talantīgāko cilvēku aizbraukšana no Eiropas uz ASV vai dažos gadījumos arī Austrāliju, Kanādu vai kādu no Ziemeļa Austrum Āzijas valstīm notiek visās Eiropas valstīs. Tādēļ šajā raidījumā koncentrēšos uz izplatītāko Latvijas problēmu – zemo darba atalgojumu. Jo, ja atrisinātu šo problēmu, tas varētu emigrāciju samazināt tādā līmenī, lai tā nepārsniedz cilvēku skaitu, kuri atgriežas valstī. Tālāk salīdzināšu aptuvenās minimālās un vidējās algas atšķirības starp Latviju un apvienoto Karalisti. Un kā šīs atšķirības laika gaitā ir attīstījušās. Apvienoto Karalisti izvēlējos tādēļ, ka tajā šobrīd dzīvo visvairāk emigrējošo latviešu. Speciāli izvēlējos salīdzināt gan vidējo, gan minimālo algu, jo saprotu, ka daudzi nesaņem ne tuvu tik daudz, cik oficiāli vidējā alga. Tātad sākam salīdzinājumu. Piemēram, ja salīdzinām minimālo algu Latvijā 2004. gadā, kad Latvija iestājās Eiropas Savienībā, tā bija aptuveni 107 eiro, kas salīdzinot ar apvienotās Karalistes 1078 eiro, veido gandrīz 10 reižu starpību. Līdzīgi arī ar vidējo algu, kas 2004. gadā Latvijā bija aptuveni 300 eiro, bet apvienotajā Karalistē 2100. Tātad tā bija aptuveni 7 reizes mazāka. Skatoties šī brīža tendences minimālās un vidējās algas izmaiņās, var secināt, ka Latvijā novērojams lielāks algas īpatsvara pieaugums nekā apvienotajā Karalistē. Šobrīd Latvijā minimālā alga ir 700 eiro, bet apvienotajā Karalistē 1918. Tātad atšķirība joprojām ir liela, 2,7 reizes, tomēr tā ir ievērojami mazāka nekā pirms 20 gadiem. Tāpat arī ar vidējo algu, kas šobrīd Latvijā ir aptuveni 1400, bet apvienotajā Karalistē 3220, kas ir atšķirība aptuveni par 2,3 reizēm. Jāatzīmē, ka šeit es saucu algas pirms nodokļu nomaksas. Tātad secinām, ka pēdējo 20 gadu laikā atšķirības starp algām Latvijā un apvienotajā Karalistē ir ievērojami samazinājusies, tomēr atšķirība joprojām ir liela. Ja pieņemam, ka pašreizējie algu attīstības tempi Latvijā un apvienotajā Karalistē saglabātos tādos pašos apjomos kā līdz šim, tad izskatās, ka būtu nepieciešami vēl aptuveni 20 gadi, lai algas Latvijā vairs ievērojami neatpaliktu no apvienotās Karalistes. Un šie aprēķini ir redzami tepat uz ekrāna. Protams, šie aprēķini ir tīri teorētiski un nav garants, ka tas tiešām tā arī būs. 20 gadi ir tiešām ilgs laiks, taču var būt, ka lūzuma punkts varētu notikt arī agrāk.
piemēram ap 2035. gadu, kas ir pēc 11 gadiem, kad vidējā alga Latvijā varētu sasniegt minimālo algu apvienotajā karalistē. Protams, pastāv variants par pašas emigrācijas ierobežošanu, taču neizskatās, ka pašreizējā situācijā tas varētu notikt, ja vien nebūs kādi drastiski pagriezieni šī brīža situācijā Eiropā un Latvijas politikā. Vēl ir variants, ka reemigrācija varētu notikt ātrāk nekā domāts, jo, piemēram, Lietuvā, kurā minimālā alga pirms nodokļiem 2024. gadā ir par 224 eiro lielāka nekā Latvijā, bet vidējā alga aptuveni par 164 augstāka nekā Latvijā, jau kopš 2020. gada tiek reģistrēts lielāks imigrantu skaits nekā emigrantu skaits. Pie tam šī bilance joprojām paliek pozitīva, pat ja skaita tikai imigrējušos un emigrējušos Lietuvas pilsoņus, neņemot vērā ārzemniekus. Pozitīvas izmaiņas imigrācijas bilancē parādās arī tādās valstīs kā Polija, Igaunija un Rumānija, un kā jau iepriekš pieminēju, pēdējos gados šie rādītāji uzlabojas arī Latvijā, lai gan Latvijā joprojām aizbraucēju skaits tomēr ir lielāks nekā to, kas atgriežas, ja neskaitam šo pēdējo ukraiņu imigrācijas vilni. Laiks rādīs, vai pašreizējais pozitīvais kāpums saglabāsies, vai tomēr būs jāgaida vēl labāki laiki. Kopumā, ja skaitām tos latviešus, kas sāka pamest Latviju sākot no 2000. gada, kad parādījās brīvāka iespēja strādāt ārzemēs, līdz mūsdienām, tad šobrīd tādi no viņiem, kas joprojām dzīvo ārpus Latvijas, ir aptuveni 270 000. Tas ir aptuvens skaitlis, kurš veidojas, ja atskaitām to emigrantu skaitu, kas tomēr ar laiku atgriezušies Latvijā. Bet ja ieskaitām arī emigrantus no senākiem laikiem, tai skaitā pat no 19. gadsimta, ja tie joprojām norāda savu izcelsmes saistību ar Latviju, tad visā pasaulē tādi ir uzskaitīti no 450 līdz 500 000. Šiem papildus 180 līdz 230 000 cilvēku saikne ar Latviju ir jau vājāka, un maz ticams, ka ievērojamai daļai no viņiem varētu būt interese par atgriešanos Latvijā. Taču tas netraucē ar viņiem uzturēt kontaktus ar nodomu iegūt atbalstu Latvijas tēla popularizēšanai ārzemēs un citu potenciālo sakaru uzlabošanai. Šīs skaitlis kopš 2000. gada, kad Latviju pametuši 270 000, gan ir krietni mazāks par to, kas minēts raidījuma sākumā, jo, ja salīdzinām Latvijas iedzīvotāju skaitu starp 1991. gadu un mūsdienām, tad tas patiesībā ir samazinājies par 600 līdz 700 000. Tas izskaidrojams ar to, ka īpaši 90. gados, bet mazākā mērā arī vēlāk, Latviju pameta samērā daudz cilvēku, kuri šeit bija ieradušies tikai nesen, vien Padomju Savienības laikā un sevi ar latviešiem neasociēja. Diezgan daudzi no tiem bija bijušās Padomju Savienības militāra personas ar savām ģimenēm, kuri zaudēja iemeslu atrasties Latvijā pēc Padomju Savienības sabrukuma. Daļu no samazinājuma veido arī negatīvā mirstības un dzimstības attiecība valstī, kuras dēļ ik gadu nomirst vairāk cilvēku nekā piedzimst, bet šis process tiek apskatīts citā manā raidījumā par dzimstības problēmām, uz kura norādi atstāšu pie šī raidījuma apraksta. Ieteikumi. Lai atgrieztu jau aizbraukušos, jāveido daudz ciešāki sakari starp vietējiem darba devējiem Latvijā un šiem diasporas cilvēkiem, kā arī jāsniedz tiem informāciju par visiem jautājumiem, kas varētu rasties saistībā ar reemigrāciju. Aptaujājot emigrējušos latviešus, kuri jau reāli atgriezušies Latvijā, tikai 13% norādīja, ka atgriezās, jo bija jau saņēmuši konkrēta darba piedāvājumu. Ir jau bijuši plāni veidot šādu interneta portālu, taču tie tā arī nav īstenoti. Īpaši aktuāli tas ir tieši tagad, kad aizvien biežāk vietējie darba devēji sūdzas, ka nevar atrast nepieciešamos speciālistus. Polijā un Lietuvā šādi interneta portāli un citas palīdzības programmas jau eksistē. Kā redzam, šajās valstīs tie ir devuši labus rezultātus, īpaši pēdējos gados.
Vēl ir nopietni jāpadomā, kā palīdzēt cilvēkiem Latvijā, kuri saņem vienu minimālo algu, vai tikai nedaudz augstāku atalgojumu nekā minimālo. No vienas puses skatoties, strauja minimālās algas celšana varētu būt pārāk grūti panesama mazāk turīgajiem darba devējiem, bet noteikti vajadzētu izskatīt iespēju vismaz samazināt nodokļus šīm algām, kuras tuvu minimālajai algai. Tas varētu kaut daļēji samazināt emigrējušo skaitu, kas ilgtermiņā valstī ir izdevīgāk. Secinājumos vēl jāpiemina, ka nevienmēr emigrācija jāskata kā kaut kas negatīvs. Ja to dara īslaicīgi ar mērķi izglītoties vai iegūt vērtīgu praktisko pieredzi, tā tas var būt pat pozitīvi. Pētījumi liecina, ka tie cilvēki, kas tomēr atgriezušies Latvijā pēc emigrācijas, šobrīd lielākoties strādā augstāk kvalificētu darbu. Savādāk ir ar tiem, kas tomēr neatrod iespēju atgriezties, jo tas padara jau tā negatīvo demogrāfijas situāciju valstī vēl sliktāku. Pozitīvs un realistisks piemērs varētu būt Lietuva, kurā bija samērā līdzīga situācija kā Latvijā, un bija pat laiks, kad no Lietuvas emigrēja vēl lielāks to iedzīvotāju īpatsvars nekā no Latvijas, bet šobrīd situācija izmainās uz pretējo, vismaz pēc pēdējo 4 gadu rādījumiem. Kā jau šis apskats parādīja, liela apjoma emigrācijas problēma nebūtu nav nekas jauns Latvijā un arī citās Eiropas valstīs. Līdzīgi procesi jau tika pieredzēti piemēram 19. gadsimtā. Pie tam ne tikai Austrumeiropas valstīs kā Latvija, bet arī valstīs, kuras mūsdienās tiek pieskaitītas pie turīgākajām. Nevarētu teikt, ka bija tikai kāda viena konkrēta darbība, kas palīdzēja apturēt šo emigrācijas procesu, ja vien neskaitām gadījumus, kad emigrācija tiek aizliegta ar varu. Izmaiņas emigrācijas tendencēs parasti notikušas pakāpeniski, pat vairāku desmitgažu laikā, pārsvarā pēc ekonomiskās un politiskās situācijas stabilizēšanās konkrētajā valstī. Šajā raidījumā centos izteikt prognozes, kad situācija varētu uzlaboties Latvijā. To, cik šīs versijas būs patiesas, rādīs tikai laiks. Tas arī būtu viss šai reizei. Lūdzu atstāj komentāros arī savu viedokli par šo tēmu. Ja tev patika šis video un vēlies atbalstīt šo kanālu, tad iesaku uzspiest patīk pogu, abonēt kanālu un padalīties tālāk ar šo raidījumu. Paldies par uzmanību! Līdz nākamajai reizei!